DTV pārunas. Esiet sveicināti šodien DTV pārunās. Kopā ar jums legbūvētājs Lego. Un šīs dienas apspriešanas tēma ir par arēnu Rīgaine. Jeb šo te jaunatklāto pasākumu arēnu, kas ir pat ļoti moderns projekts. Par to, kā tika izvērtēts tās atklāšanas pasākums un vispārējā uzbūve, varēsiet dzirdēt šajā raidījumā. Jautājumus uzdošu es, un studijā ir ieradušies arī mani kolēģi Legrons Morgans un Franks Deivs. Sveiki! Un arī, protams, lai nodrošinātu studijā kārtību, ir ieradies Rīgainas policijas policists Džeims. Kā arī ir ieradušies burī pārstāvis Legbūts, Rīgainas ugunsdzēsēju depo ugunsdzēsības šefs, un šoreiz arī Juris Andris, jeb mūsu poliklīnikas ārsts, kurš arī piedalījās pasākumā, un kuram mēs arī uzdosim jautājumus. Varam sākt pārunas. DTV pārunas. Tad sākumā mums ir dažas runājumas lietas, kas ir saistītas ar arēnas uzbūvi. Jāpiebilst, ka ne tikai mēs varēsim uzdot jautājumus, bet arī mūsu sarunas dalībnieki, pārējie, gan burī, gan Rīgainas poliklīnikas, gan arī ugunsdzēsēju depo pārstāvji. Un viņi arī varēs uzdot jautājumus viens otram. Un viņiem būs jāsniedz obligāti uz šiem jautājumiem atbildes. Arī iespēja robežās viņiem būs iespēja iegūt informāciju par arēnu Rīgaine. Un pirmais arī jautājums, ko jūs, ugunsdzēsēju kungs, pamanījāt arēnas Rīgainu uzbūvē, kas ir drošs un kas varētu būt arī nedrošs? Tātad, tas aizdomīgais, ko es pamanīju, man ļoti lika aizdomāties šis te izbīdāmais jumts, kas ir šai te arēnas priekštāpai, kura arī ir automātiskā, turklāt. Es neesmu pārliecināts par to, cik tas jumts ir stabils, un varbūt tam vajadzētu kādus nostiprināšanas darbus vai kaut ko tam līdzīgu. Jā, paldies. Ko jūs par to teiktu? Jā, jumtam vēl vajadzētu tiešām pārbaudes, ņemot vērā to, ka tas iepriekš nav darīts. Jau nākamais jautājums. Rīgainas poliklīnikas ārstam Andrim par to, kas notika arēnas Rīgaina atklāšanas pasākumā. Šīta dziesma Ak šausmas izraisīja pilnīgu haosu visā arēnā, un visa arēnas skatītāju zāle, kā arī skatu, tika izpostīta. Mēs arī esam uzaicinājuši vēl vienu mūsu studijā īpašu viesi, un tā ir Baiba Šausma, kas piedalījās arī, kas ir viena no šīs te grupas dalībniecēm, un mēs viņai gribētu uzjautāt, vai tā tiešām bija jānotiek. Un Rīgainas poliklīnikas ārstam mēs gribētu uzjautāt, vai neviens necieta šajā hausā. Bet tomēr sākumā es gribētu, lai atbild Baiba.
Jā, tātad pirmkārt, paldies par uzaicinājumu šo te mājīgo DTV studiju. Un atbilde uz jautājumu, jā, tas tiešām bija plānots, jo, kā jūs redzējāt, uz skatuves tika uzburta aina, ka mājās ierodas šīs te vienas mājasaimnieces, jeb mūsu grupas dalībnieces, it kā bijušais vīrs, kurš ir bijis cietumā jau ilgu laiku, un kurš ir radikāli izmainījies, bet viņš vēl joprojām mīlēja ko te savu bijušo sievu, un tad arī rezultātā viņa bijušā sieva sabijās, un rezultātā sākās hauss, jeb tik uzburta aina, ka mājā vienkārši viņa pa visu māju skrien, un jā, un visa māja aiz viņas tiek izpostīta. Jā, paldies Šausmas kundzei par šo te atbildi, un tagad Andri, Juri, kā jums? Tā, ka par laimi tiešām šajā hausā neviens necieta, viss bija labi, un jā, rezultātā, nu, protams, bija nedaudz biedējoši, ka viss apkārt lidoja un krita un tā, bet cilvēki vienkārši bija, protams, tādi, kur paklupa, bet nopietni trauma nebija. Paklupa šajā hausā, jo viss bija izmētāts apkārt un tam līdzīgi arī es pats sasitos, bet par laimi nekas tāds traks nebija. Arī jūs, Frenka kungs, bijāt nedaudz apjucis pēc notikušā, jo jūs noģībāt, es tā sapratu. Jā, ja godīgi tā bija. Nu, redziet. Līdzīga situācija bija, ja nemaldos, kādiem 3-4 cilvēkiem, ne vairāk. Nu, tas ir jāskatās ierakstos, kā tad tur īsti notika. Skaidrs. Paldies jums. Jā, tiešām paldies Andrim Jurim par atbildi un maniem kolēģiem par jautājumiem, bet tagad ir arī pienācis laiks manam jautājumam. Un es uzdošu šo jautājumu burī pārstāvim. Dzirdot par notiekošo, kas notika arēnā Rīgaina atklāšanā, tā kā es pats tur nepiedalījos, es biju operatora krēslā ārpusē. Nu, varbūt es uz mirklīt arī iegāju, bet tas bija tikai pašā koncerta sākumā. Vai jūs tikāt informēti par šo notikušo hausu? Patiesībā nē, tas bija mums pašiem diezgan pārsteidzošs gājiens no šīs te grupas puses. Vēl arī ņemot vērā to, ka bija arī paredzēts, ka uz šo pasākumu ieradīsies citi vēl atklāšanā arī piedalīsies viena starptautiska delegācija no Lietuvas, arī Lietuvas viena televīzija tur būtu bijusi, bet, nu, par laimi viņi te nebija un neredzēja to, kā tiek izpostīta jaunatklātā arēnas Rīgaina zāle, kura tika uzcelta vēl neilgu laiku atpakaļ un pabeigta. Kaut arī, protams, tas ir viens no tas laikam pat ir ilgāk būvētais Rīgainas projekts. Jo par arēnu Rīgaina projekts tika uzsākts jau 2012. gada nogalē. Tādēļ, nu tālūk. Jā, paldies visiem, kuri piedalījās šajā sarunā. Nākamajās DTV ziņās mēs arī būsim uzaicinājuši dažus pārstāvis, ar kuriem lemsim par to, kur pašlaik meklēt pārtiku Rīgainas iedzīvotājiem sakarā ar to, ka Statoil degvielas uzpildes stacija šobrīd ir slēgta. Tā, DTV parunas.